Cilvēks paliek cilvēks. Palīdzam ukraiņu bēgļiem Latvijā un stāstām, kā viņiem veicas. Projektu īsteno biedrība Patvērums drošā māja, finansē ASV valsts departaments. Līdz šim esam stāstījuši par ukraiņu veiksmīgo pieredzi Latvijā, taču integrēti un aktīvi iebraucēji ir arī Latvijas veiksme, tās lauku un pilsētu veiksme. Kā šis process norit Liepājā? Vispirms par to vaicājam Liepājas domas vadītājam Gunāram Anciņam. Labdien! Mans vārds ir Gunārs Anciņš, esmu Liepājas domas priekšsēdētājs. Brīdī, kad sākās karš, protams, mēs redzējām pilnīgi citu ainu. Mēs redzējām sievietes ar maziem bērniem, sievietes ar vecāka gaduma gājuma vecākiem. Ja? Tā kā es domāju, ka mēs saskārāmies ar pietiekami daudz komplicētākiem jautājumiem, kā mēs varbūt pat sākumā bijām saplānojuši un izdomājuši, ka tas būs tas īstais ceļš un lieta. Protams, mums arī daudz palīdzēja pieredze, kas tika gūta Rīgā, jo tas bija, zinām, mērā tāds pirmais pietur punkts. Bet šeit es gribētu uzslavēt visas nevalstiskās organizācijas, kas bija tāds stabils plecs gan pašvaldībai, gan, es gribētu teikt, arī valsts struktūram. Es gribētu uzdot visiem jautājumu, kurš negribētu dzīvot pie jūras. Un šī atbilde ir, protams, visi vēlētos dzīvot pie jūras, bet, protams, katram no mums ir savs ceļu posms, kur mēs vēlamies dzīvot, kur mēs vēlamies strādāt un kur mēs vēlamies būt. Tas, ko mēs darām pilsētas ietvarā, mēs mēģinām pēc iespējas aktīvāk integrēt ukraiņu sabiedrību pilsētas ikdienas dzīvē. Un to mēs darām gan veselības aprūpes nozarē, kur, es gribētu teikt, mums ir ļoti labas zobārstes no Ukrainas, kas strādā. To mēs darām sociālā nozarē. Un es domāju, ka arī ukraiņi šeit Liepājā jūtās pietiekami droši, pietiekami komfortabli. Bet, protams, visi cer, kad karš beigsies un mums būs iespēja atgriezties dzimtenē. Kā jau domas vadītājs minēja, liela nozīme ukraiņu uzņemšanā bija nevaldības organizācijām. Viena no tām - biedrība Tabitas sirds, kas aktīvi darbojas praktiskās palīdzības sniegšanā. Tabitas sirds jau darbojamies 8 gadus. Varējām nākt palīgā ukraiņiem ar pakojām tātad pirmo pārtiku, higienas piedarumus, nācām palīgā ar apģērbu, ar visu nepieciešamo reāli, lai cilvēks uzreiz varētu praktiski sākt dzīvot kādā vietā, ko arī iedeva mūsu līdzcilvēki, atvēra savus namus, ļoti daudz pašvaldības iedeva dzīvesvietas, viesnīcas, atvēra savus durvis. Tāds liels kopdarbs sabiedrībā, pilsētā, mūsu novadā. Jā, Dienvidu Kurzemē tas sākot, tas aizgāja tas cipars, manuprāt, līdz 5000 un Liepājas pilsētā vairāk par 1000 iedzīvotāju. Un sākotnēji dienā tiešām tie bija vairāk simti dienā cilvēki. Tas bija, tāds... tas bija ļoti arī emocionāls laiks visai komandai, klausoties, dzirdot tos viņu dzīves stāstus, to, kā viņi ir nokļuvuši šeit līdz mums. Tas bija tāds, grūts laiks visiem arī dzirdot to reālo situāciju, kāda viņi ir, jo cilvēki iebrauc tādā šoka stāvoklī, cits raudāja, cits nerunāja, dažādas bija situācijas. Bija jau kaut kāda daļa arī ukraiņu cilvēki, kas vēlējās kaut kā atdarīt un kaut kā iesaistīties tajā atbalstā savējiem tautiešiem arī šeit uz vietas. Un viņi tā arī tieši prasīja, ko mēs varam palīdzēt, varbūt mēs varam nākt jums palīgā. Un kopumā mēs esam ļoti visiem pateicīgi par to svētīgo kopdarbu. Kopējiem spēkiem ir atrasti daudzi veiksmīgi risinājumi. Piemēram, Viktorija ir atradusi darbu Dzintaru veterinārijā klīnikā, bet klīnika iegūsi kvalificētu darbinieci. Mēs esam mazā klīniciņa, pie mums strādā 4 vetārsti. Kā ir viena vetārsta arī ir no Ukrainas. Jau ilgstoši strādā, tad principā jau no kara sākuma jau viņi atbrauca. Viņi bija vairākās klīnikās, prasīja, vai nevajag darbiniekus. Jā. Bet medicīnā vienmēr jau vajag darbiniekus. Tā kā principā noteikumi ir parasti, vienkārši. Ja viņa
savu praksi viņi nedrīkst atvērt. Jā, tad tur ir vajadzīgas vairākas prasības, bet strādāt kolektīvā, kur ir daudz darba, kur tie darbi ir pat ļoti dažādi. Ir tādi vairāk redzamie darbi un ir tādi mazāk redzamie darbi. Tāpat ir jātaisa analīzes, jātaisa testi, tur jāliek sistēma. Ir ļoti daudz jāpalīdz operācijām, ir ļoti daudz darbi, kur varbūt nemaz tas cilvēks no malas nemaz neredz, cik tomēr arī aiz tām durvīm ir jāstrādā. Viņa varētu strādāt atsevišķi viena pati, ja būtu valodas eksāmeni, ja būtu nolikts licences, bet kolektīvā vienmēr ir ko darīt. Cilvēks cenšas, cilvēks vēlās to darīt, cilvēks grib mācīties, cilvēks grib strādāt, un tā izvēle jau tiem ukraiņiem tagad tāda nevisai laba. Sākumā jau mēs arī domājam, labi, mēnesītis, 2, viss taču atrisināsies, bet, redz, tas viss ir ievilcies gadiem, un līdz tādai Ukrainas atkopšanai tur vēl paies 10 gadus visticamāk, jo, kad teikt, nograuti vienkāršāk, uzcelt ir bišķi grūtāk. Kad ārsti ārstē cilvēkus, bet vetārsti cilvēci. Ar veterināri Viktoriju sarunājamies latviski. Patiesi, ir taču veiksme gan klīnikai, gan Liepājai, gan Latvijai kopumā. Mani sauc Viktorija. Es strādāju veterināra klīnikā par veterināri ārstu. Ukraina strādāju vairāk 10 gadiem, Liepājā 2 gadi. Kad es atbraucu Latvijā, Liepājā, es zinu, ko nevaru sēžu mājās. Es ļoti gribētu strādāt savā profesijā un sākas meklēt darbu. Ienācu klinikā Dzintra, pastāstīju par sevi, viņš izskatos mani dokumentus, un pēc 2 dienām viņš man piedzvanīja un teica, atnāc un mēģināju. Un tas es te arī paliku. Man patīk šeit strādāt. Tur draudzīgais kolektīvs, kur viens otrajam palīdz. Es mācos online. Pēc 6 vakarā, pēc darba, 3 stundas. Es ieguvu A2 līmenī eksāmenu, bet tagad mācos B1 līmenī. Kādās vēl profesijās un darbvietās Liepājā strādā Ukrainas cilvēki? Par to lūdzam pastāstīt Liepājas domas darbinieci Agija. Esmu liepājniece, mans vārds ir Agija Meniķe. Strādāju pašvaldībā sabiedrības līdzdalības veselības veicināšanas nodaļā. Esmu bijusi klātesoša kopš pirmās dienas šeit Liepājā, uzņemot arī pie mums ukraiņus. Ko viņi šeit dara? Principā viņi dzīvo tāpat kā mēs. Ikdiena paiet savā rutīnā, kam kāds hobijs ir atrasts, kurš sācis mēģināt savu uzņēmēju darbību šeit nodibināt. Sākumā mēs visi šajā situācijā gribējām pēc iespējas vairāk palīdzēt un bijām gatavi ignorēt kaut kādus nosacījumus, stājoties darbā. Tas ir arī šis valodas jautājums tajos arodos, kur tas ir iespējams. Tātad noliktavās strādājot, ēdienu piegādē vai arī restorānos, virtuves darbos, uzkopšanā, pārtikas uzņēmumos, ražošanas uzņēmumos. Tur, kur nav tiešā veidā saskarsme ar citiem cilvēkiem, ar klientiem, tur, protams, daudz vairāk varēja atrast šo darbu. Mums ir gan pašvaldības poliklinikā zobārstniecības, gan arī privātajos uzņēmumos vairāki stomatologi. Tā skaitā arī bērnu stomatologs, kas ne tikai Liepājā, bet visā valstī ir trūkums speciālistu ziņā. Tāpatās arī slimnīcā mums ir traumatologs, ir anesteziologs. Pilnīgi noteikti Liepāja ir ieguvusi vairākus ļoti labus speciālistus tieši medicīnas jomā. Es varu teikt tikai to labāko pieredzi. Viņi ir ļoti rūpīgi, ļoti atsaucīgi, ļoti cenšas saprast un iedziļināties tiešām arī katrā klienta lietā. Ukraiņi ir karstasinīgāki. Varbūt ātrāk reaģē ar izteikumiem, ar darbībām.
Mēs tomēr gribam tā kā pārdomāt, izsvērt 3 reizes, 7 reizes un tā tikai nogriezt to gabalu. Viņiem viss tā kā ātrāk. Ja? Ejam un daram un viss ir ļoti liela to ukraiņu daļa, kuri vēlas apgūt latviešu valodu un tiešām viņi uzskata un viņu pārliecība ir, ja tu dzīvo citā valstī, tad tev ir jāzina arī šīs valsts valoda. Mums ir bijušas arī lielisks jauniešu iniciatīvas, kur Liepājas jauniešu mājā, Latvijas Liepājas jaunietis ir tā kā organizējušas arī mācības valodas apguvē. Mums lieliska sadarbība ar dažādām nevalstiskajām organizācijām, kuras papildus piedāvā arī apgūt šo te latviešu valodu un vispār mūsu kultūru un abas kultūras salikt kopā. Tā kā es domāju, ka Liepāja noteikti ir labais piemērs šajā gadījumā. Cilvēks paliek cilvēks. Palīdzam ukraiņu bēgļiem Latvijā un stāstām, kā viņiem veicas. Projektu īsteno biedrība Patvērums drošā māja, finansē ASV valsts departaments.